Nu, te, karoči, nu, nevar aiziet, zin kā, nevarēs, es pilnīgi skaidrāšu, bet, karoči, reku šito sūdu, redz, kas tas augšējs ir, es nezinu, kas tas ir, bet viņam ir pilni dirsa kājām kaut kāds pārns, nu, viņš vēl lupi uz man virsu, davai, pamēģinās, nu, tīri zinātnes vārdā. Huiņa, bļa! Es pizdīts no šito veikalu.